Latgales kultūrvēstures muzejā Rēzeknē šomēnes apskatāma pazīstamās mākslinieces Lainas Kainaizes gleznu izstāde Ticībā un patiesībā – Latgales ainavas. Aprīnojums ir šīs izstādes tapšanas ceļš. Tā ir veltīta Latgales pirmās atmodas laika katoļu priesterim Konstantīnam Kangaram. Kas gan saista Rīgā dzimušo un augušo mākslinieci ar šo līdz šim maz pazīstamo un pētīto Latgales personību? Ilgus gadus es gāju par Zemgali mazāk Kurzemi un Vidzemi, svairāk Kurzemi, Vidzemi, un Latgali man palika tāda pilnīgi kā glaznotāja nestaigāts ceļš. Bet pirms 9 gadiem, kad es iegāju katoļu baznīcā, tad es gribēju redzēt, kā tā Latgali izskatās, un kungs uzklausīja manas lūkšanas, un pēdējos gadus man tiešām ir bijusi iespēja Latgalē dažādās vietās dzīvot. Es pat īstvars jau nevaru saskaitīt, cik pateicoties cilvēkiem un, pateicoties Dievam. Iepazīstot Latgali, mākslinieci ciemojusies savas kādreizējās studiju biedrenes, keramikas, Anitas Bernānes lauku mājās Lendžu pagasta ceplīšos. Toreiz Laina vēl nav padzinājusi, ka šajās mājās reiz dzīvojas kāds īpašs cilvēks. Īpašā personība ir priesters Konstantīns Kangars, kurš ir dzimis 1886. gada 24. aprīlī. Tad 1910. gadā viņš pēc Pēterburgas garīgā semināra beigšanas tika ordinēts kā priesteris. Un 49. gadā viņš tā aizgāja mūžībā, ja viņam smagi lika aiziet mūžībā, precīzāk sakot. Un tā kā man tas ceļš tā pašķīrās tādā veidā, kad es varēju dzīvot mājā, kurā viņš ir dzimis, un arī kopā ar ģimeni, ar mātu un 8 brāļiem, māsām dzīvojies, tad tur es tā, tur man gadījās tāds misēklis. Misēklis bija tāds, kad es tur nogāzos un saņēmu milzīgu punu. Un tas punts bija tāds tik uzbāzīgs, kad es beigās sāku interesēties, kas tad tajā mājā tur ir bijis. Pa šiem 4 gadiem bibliotēkā un arhīvos izpētīts priestera dzīves gājums, apmeklētas baznīcas, kurās viņš ir kalpojis, tās iemūžinātas gleznās. Atklājās tas, ka viņš ir bijis brīnišķīgs priesteris, kas ir ne tikai priesteris, bet kas arī cīnās par skolām, par kultūras biedrībām, kas pats ir spēlējis vijoli, kas ir ar bērniem dziedājis, kas gājis ir rotaļās, kas ir bijis tāds ļoti stingrs ticības uzturētājs un gara turētājs, un arī viņš ir gleznojis, kas man aizvien ir noslēpums. Lainai Kainaizē ir bijušas 13 personāla izstādes. Viņas darbi bijuši eksponēti daudzās pasaules valstīs, bet šī ir mākslinieces pirmā izstāde Latgalē, kurā aplūkojamas ne tikai Latgales ainavas, bet arī šeit sastaptie ļaudis. Vasarā man bija ļoti liels pārsteigums, kad man atskanēja zvans un piedāvāja papozēt latgaliešu tautas darbā. Nu, tas bija vasaras ienlaiks, man bija maz laika, es teicu, un diez vai es varētu tādu par modeli kļūt. Nu, bet viņa bija tik uztaigi, Silvija mūsu no Feimaņiem, jā, un teica, ka tomēr vajag kādam to uzņemties. Es piekritu un teicu, tikai manās mājās, jo man ir darbi, un tad es varētu brīvajā brīdī arī tur papauzēt. Un mans kungs vienmēr staigā ar tādu salmu cepuri, kā zemnieks, un Laine ievēroja to, gleznoja mani un blakus arī manu vīru Antonu. Un tā nu iznāca tāda brīnišķīga glezna. Izstāde Latgales ainavas kultūrvēstures muzejā apskatāma vēl līdz pat Jāņiem, bet pētījumu par Konstantīnu Kangaru mākslinieces sola vēl turpināt.